Pie mums šodien ciemos Edgars Gaurečs no kluba Spartaks, jaunie čempioni, atnesis arī kausu. Futbolā izcīnīt šādu kausu, valda smags kaus. Edgar, kaus ir apdriskāts. Kur jūs viņu vadājāt? Nu, mēs sākām ar Jūrmalu un beidzām kaut kur Rīgā. Rītīgi piekodāties? Nu, to es pasāšu bez komentāriem. Kāpēc? Pareizi, nu. Tu visu laiku par to dzeršanu runāt. Visu laiku nē, tikai šodien. Bet pagad, dzērāt kārtīgi. Atzīmējāt? Nu, beidz, nu, protams, atzīmējām. Jā, protams, atzīmējām. Jā. Ā, ir izmantojums. Bet man ir aizdoms, ka tās plāksnes trūks, klausies, te nekrīt nostiņas arī? Mēs katru reizi zaudējam kaut kādas tur komandas tur. Jā. Skonto, piemēram, vai vien. Es dzirdēju, ka pa Vētrīgas bruģi bija esot aiz mašīnas piesietas, tā kā tikko aprecējušies. Edgar, ievies skaidrība. Es atveru kā jaunietis moderns mājas lapu Spartaks Jūrmalu. Tur vēl projām par 2016. Gadu kaut kas tiek rakstīts. Es nesaprotu, tev ir cita mājas lapa? Noskaties, nu rekur, nu? Tieši tā, tas ir ļoti veca mājaslapa, mums ir jauna, no vasaras jau... Ar citu domēnu, FK, jā, fkspartaks.lv. O, labi, labi, un tur ir viss jaunums. Tieši tā, tur var ienākt un viss... A kas tā otra, kam tā pieder? Nu, nezinu, tas bija ļoti veca mājaslapa, kura strādāja, bet pēc tam mēs jau vasarā visu pamainījām. Jā. Drusciņi jau sākām strādāt, drusciņi. A tas domēns citam piederēja, tāpēc es saprotu. Nu jā, ka citi strādāja pie tā. Par to nevajag uztraukties, pienāks domenam rēķins, viņš nebūs samaksāts izslēgts. Edgars vairāk kārt pieminējis ir vasara. Šajā vasarā viņš pēkšņi kļūst arī pa ģenerāldirektoru klubu. Es saprotu, ka tā ir kaut kāda prasība vai ultimāts, jo tāpat vien sezonas vidū normāls kapteins, spēlētājs par ģenerāldirektoru nekļūst. Tikai Jūrmalā. Nu? Tikai Jūrmalā. Nu, bija piedāvājums, un, protams, atteikties bija stūbi. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka es jau sāku domāt drusciņu uz priekšu, ja, un tāds piedāvājums, ka strādāt par direktoru un attīstīties un skatīties jau uz priekšu, jā. Manā vecumā es domāju, ka tas ir prātīgi, un priekš manis tas bija izaicinājums, un tas man ļoti... Bet ko tu dari? Nu, tev tā kā jāspēlē, tev jātrenējās. Tu vēl par komandu atbildi, tu par sponsoriem atbildi? Arman, paprasi man, es to visas darīju. Pagai, es prasu viņam. Nē, bet es tik saku, es zinu, ko tu viņam grib paprasīt. Nu, bet, nu, paprasi, nē, kādreiz man paprasi, es tev arī atbildēšu. Paprasi Edgaram to. Edgar, nu, Es esmu jauns, nekas tas nav grūti. No rīta ir treniņš, pēc tam braucu uz ofisu, strādājam, man ir komanda, brālis, kur palīdz, tas pats Spartaks, ar ko es kopā strādāju, mācos no viņam, jo viņam ir liela pieredze. Un paldies viņam par... Kur ir ofis? Tad ir Jūrmalas domas ēkā, kur dzina ārā visi? Tur, nē, mums ir Kauguros pie stadiona ofis. Edgar, vai tas nav tā redzīgs plāns attiecībā uz pašam uz sevi? Ja slikti spēlēt, tu sevi atlaist nevar. Tieši tā. Bet tu esi tas, kas nosaka komandas sastāvu, vai tev jāatbild par... Nē, tas ir trenera atbildība, jā. Tā kā man ir citi. A kādas jums attiecības ar treneri? Nav bijuši kaut kur saķeršanās kaut kādā posmā? Nu tā godīgi, nu pateik. Tu taču var pateikt, ko domā, tev ir pieredze, viņi tur nākumu ainās aizies, tev jāpaliek ir. Nē, es cenšos neliest tajā darbā, jo es esmu vēl kā futbolists, esmu laukumā. Tas ir viņa uzdevums, viņa darbs, un viņš atbildīgs par rezultātu. Jā. Kā tā. Bet jums ir šogad bijuši trīs treneri, nu, nav tā kā pa daudz? Mainījušies krustšķērs. Kur problēma treneri? Kur... Nē, problēma tiešām nebija. Bija viens treneris no Polijas, ļoti stiprs, ar kuru mēs 13 spēles pēc kārtas neesam zaudējuši. Jā. Viņam bija piedāvājums aizbraukt uz citu klubu, ļoti stipru, un viņš aizbrauca, diemžēl. Jā, pēc tam, viņam bija protams, atvērtais līgums? Nu, tā, jā tā bija, jā. Un... Atnāca pēc tam no Slovākijas, kurš mēģināja kaut ko mainīt, bet neizdevās. Manuprāt, tas bija kļūda, nevajadzēja mainīt, jo komanda, kas jau ir sen spēle un dod to rezultātu, ir savs stils, savu spēle un nevajadzētu mainīt. Tagad no Lietuvas, kas atnāca treneris, to arī izdarīja, neko nemainīja, bet palīdzēja, motivēja un sagatavoja mums katrai spēlē. Tā kā. Edgar, premijas būs spēlētājiem? Protams. Pagaidu, algu vispār maksā? Bet, stop, par to pēc reklāmas. Vai Spartaks ir izmaksājis algas? Nu, kā jau visos klubos, nu, kaut kas kavējās, kaut kas nāk. Nu, tik interesē, jā, kas kavējās. Man interesē, Valdi, jā, es gaidu arī tavu parādiņu. Tagad reklāma.
Edgars Garačs no Spartaka, no futbola kluba pie mums studijā. Par naudiņu parunāsim. Tā ir tēma, kas interesē daudz. Paga, bet tu esi kā galvenais treneris tagad. Tā, vai Spartakam nekavējās algu izmaksas? Atceries, ka futbolisti klausās to. Protams, ir kavējumi, bet tas nav lieli kavējumi. Jā. Jā. Principā viss ir normāli, mēs pie tā arī strādājam. Tā kā, nu, nav tādas kā lielas problēmas. Tu gaidi, kad no UEFA ieskaitīs naudu par Champions League? Viss kārtībā jau ieskaitīja. Ieskaitīju, jā? Protams. Cik liela ir summa? 500 kaut kādu tūkstoši? 560. Jā. Tas ir pa vienu spēli gandrīz, jā? Nu, tā ir par dalību. Jā, nē, par dalību Champions League. Tas ir divas spēles. Nu, divas, nu, es saku vienu tūru. Cik jūs vēl liekat klāt naudu? Kāds 100 tūkstoši? Tas konfidenciāli, diemžēl. Bet kā tajā kopējā bildē vai katlā valdi, kas ir Latvijas futbols? Nu, tev nav tā kā mazliet nērti. Jūs esat nu, ne pārbagāti, ne tādi, ne šī tāda viduvēja normāla komanda. Un divas gadus pēc kārtas čempionu. Un tur jau bruņojās. Ventspilī bruņojās. Liepā, man liekas, ka viņam 700 tūkstoši budžets. Klausies, tas ir normāli? Manuprāt, jā. Mēs Spartaks futbola klubs jau 10 gadus jā. Strādā pie tā. Protams, sākumā bija daudz kļūdas, bet tagad patiešām ir ļoti, ļoti stiprs darbs agentu. Jā. Jā, mūsu, kas atvērt ļoti spēcīgus no ārzemēm futbolistam, tāpat arī latviešu futbolistam mums ļoti spēcīgi tagad. Un tas ir jau kā likumsakarīgs. Pagājušajā gadā mēs vinējām, šogad tas pats. Jā. Edgar, vai jums sastāvēja tādu futbolistu, kuriem jums nemaz algu nav jāmaksā? Nu, ir tāda kārtība, ka aģents atved, viņi samaksā naudu par to, lai šis spēlētājs spēlētu. Jums kādreiz bija tāda kārtība. Spartakā bija tāda kārtība, kad nāca cauri šie aģentu atvesties spēlētāji. Un, lai tikai spēlētu. Lai spēlētu un pēc tam kaut kur tālāk dotu. Šogad nevaru pateikt, kas bija pagājušajā reizi, bet šogad tas nav, visiem mēs maksājam algas, visi mūsu, tas ir mūsu spēlētāji. Jā. Jā. Edgar, vispārējie klubi lielās, ka no viņa kluba tik un tik spēlē izlasē, tik un tik, no Spartak cik spēlē izlasē? Nu, ir kādi divi vai trīs? Jā. Divi nacionāli izlasē un viens sūdījums viens. Jā. Es te paskatos sestdienās, svētdienās, pilns sportzāles skrienda bērni spēlē futbolu, bet tu esi teicis, ka futbols vēl nav, bet būs sportveids numur viens Latvijā. Nu, tā būs. Tu esi tā teicis, Edgar? Tieši tā. Es ceru un kaut ko daru. Es mēģinu to darīt. Tas bez tā mēs tas nekad ir mērķis? Tas ir protams, mērķis? Protams. Nu, Edgar, bet tas ir reāls mērķis? Nu, jā, kāpēc Edgar. Nē? Vajag ticēt un vajag darīt. Un tad, Edgar. Protams, tad, ja mēs to visi to darīsim, futbolu. Bet tad tev jāiet ir prezidenti. Paklausies, ko klums. Pat, kad Valters bija VFA, VFS nebija sportveids numur viens, ne basketbols. Ko tu? Hokejs. Pie viss tā, ka mūsējiem tur neiet, nav apgāzās. Jā, nekas. Galīgi pilājas šodien. Jā, nu? Edgar, kur viņš var būt futbols numur viens? Sāksim ar to, ka izlasē nav rezultāts. Sāksim to, ka klubi. Labi, ka Spartaks viņi ne. Bobslejs sākās, dukurs sāks laist to tā galpa priekš. Visi zin, kas viņš ir. Kā var futbols būt numur viens, es nesaprotu. Nu, kur? Nu, es tā varu pateikt. Vakar es saprotu, bija jaunimi bija sēde Latvijas Futbola federācijas un Indriksons paziņoja, ka viņš aizies. Jā. Tā kā tas ir, es domāju, ka tie, tas ir labi? Jauni... Tas ir labi? Nu, es domāju, ka ir laiks. Viņš pareizi izdarīja, jā, un tagad tie jaunie cilvēki, kas atnāks, viņam būs tāds uzdevums. Vienalga, es nesaprotu, florbolisti piektie ar amatieru līmeni pasaulē, piemēram. Afrikā es saprotu, bet futbols nevar futbols salīdzināt. Kā var futbols būt numur viens? Protams, bet mums ir sadarbība Delfi Sports, un Delfi Sports līdzjūtēji uzdod jautājumus. Un tev konkrēts arī saistībā... Kad būs vēlēšanas futbola federācijā? Pikē uzdod jautājumu. Kad būs vēlēšanas? Pikē, jā, Messi viņam nodiktēja, Pikē uzdod. Kas jādara, lai Latvijas futbola tribīnas neizskatītos pēc parodijas? Nu, cilvēks acīm redzot uzskata, ka šobrīd izskatās tas pēc parodijas. Kāpēc tev liekas, ka tā ir? Tā ir vispār? Nu jā, mums skatītāju ļoti maz, un es domāju, ka vajag strādāt ne tikai uz profesionālu līmeni, strādāt pie elites futbola, pie profesionāliem, pie klubiem, bet vajag domāt arī par, nezinu, par citiem jautājumiem, kā nezinu, veterānu futbols, street games, par visu vajag domāt, ne tikai, jo mums vajag apvienot ļoti daudzus, ne tikai profesionālus, bet arī amatierus,
Liktu tu daudz vairāk cilvēku futbolā. Jā. Bet vai tu neesi aizdomājies, ka futbols Latvijā ir krievisks? Nu, ir tā, krievisks, un tāpēc kaut kādā mērā, jā, nu, kā te cilvēki tā kā, nu, cik krievu grib tie aiziet, latvieši neiet tā, nu, kā parasti, tāpēc, ka tur ir krieviskums, jā? Tā, tu neesi aizdomājies par to? Nē, tas nepareizs apgalvojums. Jā? Pareizs nē. Bet es kādreiz būtu bijis par futbolistu, viņš nebūtu krievisks. Tu tā domā? Nē, es biju pats spēlēju līdz 9 gadiem. Un... Tagad viss mainās. Mainās. Nu? Man ir atbildi izmantojot mūsdienu tehnoloģijas, kā būtu jāspēlē futbols. Ne tikai jāspēlē uz zaļā laukuma, tur, kur zāle. Mums vajag spēlēt zaļās fonds tribīnes. Ja tad ar uz datoru pielikt cilvēku. Digitālās. Un cilvēkam ir bar instinkts. Ja viņš skatās televīziju un tur ir daudz cilvēku, viņš arī ir. Bruni, tev laba ideja. Pārbaudīsim. Cilvēks ir no Rezeknes. No zilo ezers. Tā, mums ir jautājums. Mogu aerodicijas spēle? Mogo erudīsīs spēle sadarbībā ar Archers sportisti pret līdzjūtajiem. Ja uzvar sportisti? Tad viņš tonāk pie dēļa un iespējams sezonas beigā kļūst par pretendentu 1000 eiro uzvarai, ko var ziedot savai skolai. Ja uzvar līdzjūtajiem? Tad 30 eiro Galaktiko karte. Kurš būs gudrāks? Protams, ka es. Tev jāizvēlās ir jautājums, vai nu Mogo vai Archers, un attiecīgi jāpasauc skolu sev. Kur jūs vēlēsies? Nu, Liepājā Mogo es. Ne. Ā, tad Archers. Archers. Man patīk, ka... Un kura skola? Otrā vidusskola Liepājas. Liepājas otrā vidusskola. Tā. Kāpēc? Man bērns tur mācījās. Un palika labas atmiņas. Tieši tā. Gribu arī viņam palīdzēt. Liepājas otrā vidusskola Edgars Gauruči ar sarūpēt pārsteigumu. Mēs tagad skatāmies jautājumu. Uzmanību. Man sauc Kristaps Sporta Viktorīnā, es pārstāvu komandu. Un mans jautājums ir šāds. Lūdzu nosauciet visus četrus Rēzeknes futbola klubus, kas ir spēlējuši Latvijas futbola tieslīgā pēc neatkarības atgūšanas. Edgar, vai jautājums ir skaidrs? Jā. Četri futbola klubi. Tātad, sākam ar vienkāršāku. Tas notiek Rēzeknē. Tātad, sauc pirmo. Nu, vārdu. Blāzma. Viņš žina Blāzmu. Tātad, Rēzeknē no virslīgas bija Blāzma. Tālāk? Vairogs. Taisnība. Vēl divi paliek. Tā. Lops, es saku, Rēzeknē. Nu, tā kā FK tu biji ārzemēs, tev bija jāatceras. Rēzeknē arī. FK Rēzeknē. Jā, vēl paliek viens. Nu, tas ir slāps nosaukums. Labs nosaukums. Tas nav Spartaks. Tas ir kaut kas cits. Tas ir kaut kas cits. Nu, ej vēsturi caur 90, 2000. Nē, nu, ja tu, es domāju, ka kaut kādi tur 90. Gadi. Jā. Nu, jā, labi, bet nu, tur zini, tas nosaukums ir skaists. Jā. Nosaukums ir skaists. Nu, vēl 5 sekundītes padomā. Iztēlojies. Debesis. Mēs gribam palīdzēt Edgaram mazliet. Līdz ar tiem jāatvainojas. Nu, tā ir. Jā. Iztēlojies debesis. Stāvs, ko tu redzi? Tu redzi tetovējumus savus visur. Nē, Edgar, ko tu redzi? Bet cik ilgi ko tu redzi? Dižvanāks. Pareizi, dižvanāks. Bija tas dižvanāks? Dižvanāks. Dižvanāks. Nē, ja viņš būtu pateicis vanāgi, mēs nebūtu. Nē, viņš sāka diž. Jā. Dižvanāks, jā, es sāku tur spēlēt, tieši dižvanāks. Liepājas otrā vidusskola tiek uz dēlišu, bet turpinājumu par ģimeni. Klau, tevi divi bērni. Jā. Puikam 9, meitai 4. Tieši. Kā sauc? Emili un Enrico. Kādi interesanti latviski vārdi. Jā. Enrico Pulkstins, ļoti latviski. Ko viņi dara? Ko viņi darīs? Enrico spēlē futbolu. Tas ir skaidrs. Akadēmijā. Tas ir skaidrs. Jā. Emili neko pagaidām dejo, staigā bērnudārzā. Jā. Tā kā tā. Nu, ja mēs runājam, Spartakam kādreiz būs savu piramīdu, sākot no mazās sistēmas, tā kā līdz virslīgas klubām, tā kā bērniem. Pagaidām tas ir grūta situācija, bet mēs pie tā strādājam. Protams, tas ir mērķis numur viens. Protams. Edgar, to varam tev pie vārdi, jā? Mums jāatcerās, ka Edgars arī stila ikona, Valba, ne? Jā. Visādā ziņā, jā. Viņš uzvilca smuku baiciņu, Spartaks, jā? Viņš uz ģērtuvēm ir atnācis, jā. Viņš uz ģērtuvēm, protams. Atnācis uz ģērtuvēm. Tavi tetovējumi liecinot par taviem pārdzīvumiem dzīvē. Jā, tad Spartaks čempions parāda, kur rakstīts tas. Nu, es domāju, vai kausu uztaisīt. Kausu uz kājas, jā? Jā. Kausu uz kājas. Labi. Kas modē tagad?
Kas modē tagad? Kur tu esi redzējis? Kas ir bijis? Bārdi tev palikusi mazāk. Tātad šādas bārdas tagad ir modē. Jā, viss jau apnīka, visi vienādi ar bārdām, ar tiem Lumberjack visiem, tā kā vajag kaut ko mainīt. Jā. Modē, nu es nezinu, es patiešām neskatos. Jā. Ir kaut kas, es ko gribu to atgēt, Edgar, tā es neskatos patiešām. Man interesē nauda. Tev ir privātā lidmašīna? Kāpēc to prāt? Nē, man nav. A kāpēc tā prāt? Kas tā pa bildi paskaties? Nu, kas tā pa bildē? Edgar, ko tas nozīmē? Nu, tas ir normāli, kad tu vinnē čempionātu un brauc tas vinnēt kaut ko. Šampanīt. Jūs vēl tad ar ko tu brauc? Ar ko? Pagai, Spartaks brauc. Viens pas. Ar sievu. Jā, tas ir ļoti normāli. Tas ir normāli, jā, principā. Ārprāts. Labi izstāsē. Jā. Nu labi. Nu un cik reizi tu ej pie frizēra un pie bārdas kopēji sezonas laikā? Nē, nu zinu, vienreiz mēnesī kaut kur, jā, tā. Jā. Un kas tev matos, ko tu liec? Nu, taču zini, kā ir kaut kas. Nē, nu beidz. Nu, pārgā, nu, vici. Dārtuvē, taču vārdu mums pašiem, nu, pašiem skapītīt. Nu, bet tev zolīgi frizūri izskatās. Bet, sakot, es vienmēr ar cepuri staigās, ne es nepatīk neko. Piemēram, savā laikā tā želējām. Es parādīju savu želēm, mani moderni jauni. Jā, nu, želēnē, nu, okay. Labi, bet vai tev ir skaidrs, ka tu arī nākamgad būs pie Spartaka? Protams. Ja, jo, nu, reķina, kad ir, nu, labi, čempions, bet jums tur treneri mainās, ja, tā kā, nu, dažādi apstākļi. Man tagad līgums sezonas beigās beidzies, ja. Es parakstīšu ar sevi jaunu līgumu. Cik labi. Cik labi. Bet ja tev zvan Starkovs un saka: "Edgar, mums izlasē tieši vienu pozīciju ir jāaizpild. Tu to vari." Nu, tu vecs jūties? Nu, nē, protams, ja viņš man piezvanīs, es labprāt braukšu un palīdzēšu. Nu, tas ir patriots. Tas patiešām, jo Latvijas izlase ir kaut kas īpašs tieši priekš mani. Tas spēles un spēlēt mājās pie savām līdzjūtējām. Es pat nevaru salīdzināt ar Čempionu līgu, patiešām. Jā. Tas ir kaut kas cits līmenis. Es gribu vienu bildi parādīt. Mums ir bildi, kur viņi izcīnījuši kausu un priecājās. Ja mēs to varam parādīt, būtu izcili. Te ir kaus, ja? Te ir ģimene, vai ne? Te ir ģimene. Klausies, nu, mēs it kā pieminām Spartaks, bet tā ir Melumkianu ģimene. Ja? Seržiks un Spartaks, Melumkianu. Neviens viņus nav redzējis. Tu viņus esi redzējis? Nu, Spartak varēja kaut kur redzēt, bet Seržik, tu esi redzējis? Nē, nu, Seržiks arī nāk uz katru spēli, ja? Un pārdzīvo, protams. Protams, jā, viņš ir arī. Nu, neko, no ko mēs varam novēlēt. Nē, nu, galvenais novēlēt pilnu stadionu. Nē, zinu, ko novēlēt? Novēlēt vēl vienu, tad trešo. Trīs labas lietas, trīs pēc kārtas. Bet tu jau zini, Valdi, kad Spartaks uzvar, tad viņi vien nolauž. Vien nolauž, viņiem nost. Nē, viņiem skonto nost, lai neredzētu to skonto. Nu, un cik tad litru iet? Nu, 2-3. 2-3, jā. Nu, tad, nu, klausies, nu, skrūvs jāpieskrūvē. Nu, jā, nu, es saku, mēs... Nu, jādod ir meistarā. Nu, baigi novazājuši. Jums tur nedēļa iedeva, jūs, nu, viss. Bet pagaidu, vēl viens jautājums. Spartakam emblēmā ir jūras zirdziņš. Kur Jūrmalā tu var atrast jūras zirdziņu? Spartak. Tur vienā vietā ir bruņurupu. Edgar, tu esi ģenerāldirektors, yeah. Un tu esi atnācis pēc naudas, pie sponsora. Ja? Un es tev varētu iedot naudu. Es tev saku, zin kā, nu, kāpēc jūras zirdziņš? Un tagad tev kā ģenerāldirektoram jāskaidro ir. Nu? Nu, ja es iešu ar prezentāciju, es iešu ar to kausu bez logo. Jā. Bet tu esi noskaidrojis, kāpēc ir jūras zirdziņš? Nē, godīgi sakot, nē. Nē. Man ir vēl viens jautājums. Šitās ir Maskavas Sparta krās. Te kaut kas jau ir. Nu, Val, tikpat labi tie Montreal Canadiens krās. Nu, kā nu, sarkanais un baltais, nu, jā, bet, nav privatizēts. Bet Spartaks... Šī ne. Forma izskatās. Ja viņi būtu Canadiens, viņi krāsām jā, bet Spartaks ar tādām pašām krāsām. Nu? Edgar, numur viens Latvijā ir orientēšanās. Orientēšanās ir tautas sporta veids, es nezinu, futbolam nebūs viegli. Orientēšanās. Viņš tur piekasās visu laiku. Ne, viņš piekasās tam, kad Edgars teica, ka futbols būs kādreiz numur. Nu, ļoti labi, nu, ir cilvēki mērķi, ļoti labi. Konkurenti. Jā. Edgar, mēs novēlam tev visu tās iniciatīvas, ko tu esi iesācis, Future, futbols, arī tavs darbs klubā, lai tās turpinās. Dabiski, jo, ja tev būs sirds pie sava hobija, nu, tad tur arī rezultāts būs. Tā taču ir. Lielas paldies. Jā. Jā. Tāpēc, nu, galvenais vecīt, audzini bērnus. Jā. Savējos vispirms. Jā. Tiem citiem tu tiks klāt. Izaudzini savējos bērnus pa kārtīgiem cilvēkiem. Lielas paldies jums, tiešām. Paldies, ka atnāci un turpini. Nu, ja tu esi dārtoji, tad vēl trenītāji. Mums ir treniņš. Davai. Labi. Labi, ejam trenēties.